Esiet sveicināti skatītāji, sveiks Kristaps un jūsu uzmanībai ar aktuālākiem notikumiem ekonomikā. ASV augstā inflācija drīzumā palēnināsies. Pirmais ASV šoka inflācijas rādītājs parādījās 2021. Gada aprīlī. Tas bija sākums problēmām, kas radās ekonomikas atvēršanās ietekmē, cenu spiedienam pakāpeniski paplašinoties līdz līmenim, ko neesam redzējuši gadu desmitiem. Šā gada aprīļa inflācijas rādītājs raidīja pretrunīgus signālus, samazinoties pirmo reizi kopš augusta, sasniedzot 8,3%. Bija vērojams neliels preču cenu pieaugums, lai gan pārtikas cenas joprojām strauji auga. Būtiski inflāciju paaugstina pakalpojumu un īres maksas. Inflācijas palēnināšanos daļēji nosaka bāzes efekti. Pērnā gada aprīlī analītiķis īpaši šokēja fakts, ka pamatinflācijas cenu izmaiņas pieauga lietoto un nomas automašīnu cenu kāpuma dēļ. Lai gan cenu līmenis šīm daļām tagad ir vēl augstāks, kāpums ir palēninājies. Kad šis pieaugums zud, inflācijas temps samazinās. Ikmēneša izmaiņas ir palēninājušas arī citās patēriņa cenu grupās. Tas nozīmē, ka ir sagaidāma inflācijas līmeņa mazināšanās līdz šī gada beigām pēc mūsu prognozes par gandrīz 2% punktiem. Tomēr inflācijas rādītāji joprojām saglabājas augstā līmenī, tāpēc iespējams ir pāragri gaidīt lielus lejupslīdes pārsteigumus. Bezdarbs eirozonā ir samazinājies līdz rekordzemam līmenim 6,8%, kas ir zemākais līmenis kopš eiro ieviešanas. Spānijā šajā laikā bija visaugstākais bezdarbs – 13,5%. Daļēji to ietekmē arotbiedrības, kas palielina prasības attiecībā uz algām, ko nosaka saspringtais darba tirgus un inflācijas spiediens. Saskaņā ar Vācijas federālās nodarbinātības aģentūras datiem, bezdarbs Vācijā turpina kristies, neskatoties uz karu Ukrainā, aprīlī samazinoties par 53 tūkstošiem bezdarbnieku līdz 2,3 miljoniem, kas pašlaik ir zemāks par pirmspandēmijas līmeni. Tikmēr cita informācija liecina, ka Vācijā nekad agrāk nav bijis tik daudz brīvu darba vietu, kas šā gada pirmajos 3 mēnešos sasniedza 1,74 miljonus vietu. ASV darba tirgus statistika aprīlī sniedz signālus gan optimistam, gan pesimistam. Tas ir, nekādu lielu pārsteigumu nebija. Darba tirgus joprojām ir spēcīgs, algu pieaugums var pakāpeniski palēnināties, bet joprojām ir pārāk ātrs, bet līdzdalības līmenis atkal pazeminājās, kas noteikti liek Fed vilties. Bezdarbs aprīlī ASV bija 3,6%. Vācijas uzņēmumi martā samazinājuši ražošanu par 3,9% salīdzinot ar februāru, kas ir gandrīz 4 reizes vairāk nekā gaidīts. Rūpniecības uzņēmumi pasūtījumi samazinājās par 4,7%. Vācijas ražošanas eksporta pasūtījumi martā samazinājās par 6,7%. Tikmēr Francijas rūpniecības izlaide kritusies par 0,5%. Jo autobūvas ražošana samazinājās par 7,3%. Piegādes problēmas radīs Ukrainas karš, kā arī Ķīnas ieviestie Covid ierobežojumi. Kritisks moments kļūst enerģijas izmaksu jautājums, jo ražotāja cenas eirozonā martā ir pieauguši par rekordlieliem 36,8%. Saskaņā ar ģimenes uzņēmumu asociācijas aptauju, 89% Vācijas uzņēmumi ir nobažījušies par algu un cenu spirāli un to, ka izejmateriāli no marta līdz aprīlim ir kļuvuši par 56% dārgāki. Tikmēr Flandrijas valdība līdz 2025. Gadam liks 2500 uzņēmumiem, kas patērē vairāk nekā 1000 megavatu elektroenerģijas, uzstādīt saules paneļus. Eirozonas mazumtirdzniecības apjoms martā samazinājās vairāk nekā gaidīts par 0,4% salīdzinājumā ar iepriekšējā gada atbilstošo periodu, palielinot bažas, ka inflācija un bažas par karu Ukrainā nogrāvis pēc pandēmijas pieaugumu. Spānija cieta martā lielāko ikmēnešu mazumtirdzniecības kritumu.
Eirozonas ekonomikas politika šobrīd saskars ar dilemu, jo inflācija turpina paātrināties, taču parādās ekonomikas lejupslīdes riski. ECB plāno normalizēt savu monetāro politiku, kas sadādzinās parādu izmaksas. Tāpēc dalībvalstīm būs jāpielāgo savu fiskālā politika, kas var nonākt pretrunā ar monetāro politiku. Saskaņā ar Amundi investīciju direktoru Vincentu Mortjēru teikto, eiro kurs pret dolāru sasniegs paritāti 6 mēnešu laikā, jo viņš prognozē, ka ECB vēl vairāk atpaliks no Fed saistībā ar monetāro stingrību. Eiro vērtības samazināšanās pret dolāru pastiprina augsto preču cenu inflācijas ietekmi Eiropā, ņemot vērā, ka daudzu preču importu cenas ir dolāros. Piemēram, naftas barela cena dolāros viena gada laikā ir pieaugusi par 60%, bet cena eiro ir pieaugusi par 80%, palielinot importa un patēriņa izmaksas. Turpmākie likmju paaugstinājumi un ECB stimulu atcelšana radīs spiedienu uz obligācijām un riska prēmijām. Valstis ar lielu parādu, piemēram Itālija, Grieķija, Spānija, visticamāk ir pakļautas lielākam riskam. Tātad pieauga eirozonas aizņēmuma izmaksas. Vācijas valsts 10 gadu obligāciju ienesīgums pieauga virs 1%, bet Itālijai sasniedzot 1,9%. Starpības starp Itālijas un Vācijas 10 gadu obligāciju ienesīgumu sasniedz lielāko apjomu kopš 2020. Gada jūnija. Jūnijā ECB būs jāveic vēl viena būtiska inflācijas prognozes pārskatīšana, kam mūsuprāt sekos noguldījumu likmju paaugstināšana par 25 bāzes punktiem jūlijā un 25 bāzes punktiem septembrī un decembrī. 2023. Gadā mēs sagaidām vēl 3 paaugstinājumus, līdz gada beigām palielinot depozīta likmi līdz 1% un refinansēšanas likmi līdz 1,25%. Vācijas 10 gadu ienesīgums 2023. Gadā būs 1,6%, bet, ja tirgus cenas papildus paaugstinās ECB procentu likmes, obligāciju ienesīgums turpinās pieaugt. ECB valdes loceklis Panetta saka, ka eirozonas ekonomika de facto stagnē un brīdina par vēl augstākām izmaksām. Politikas veidotājiem cīnoties ar rekordlielo inflāciju. Turklāt lēnā izaugsme padara ECB lēmumus vēl sarežģītākus. Attiecībā uz Fed situācija kļūst vēl problemātiskāka. Monetārai politikai ir bijusi liela nozīme problēmu radīšanā, jo pandēmijas laikā tika īstenota pārāk dāsna monetārā politika ilgi pēc sākotnējās krīzes beigām. Tas ir spēcīgi veicinājis mūsdienu inflācijas problēmas, kas nozīmē, ka tagad tā ir jākoriģējis tik ātri, ka tirgi kļūst nervozi un šobrīd cīnās ar lāča noskaņojumu.